Čau! Šodien ir interesanta tēma. Ļoti uzskatām parādīšu, ar ko atšķirās fotogrāfs no filmētāja. Davai! No pirmā acu skatiena varbūt liekas, ka wow, bet viņam taču kameras ir vienādas. Jā, gandrīz vienādas. Vismaz vizuāli viņas ir ļoti līdzīgas. Es pat šodien esmu uzlicis vienādas objektīvas. Bet filmētājs. Tagad iet runa par video. Atšķirās ar to, ka viņam ir mikrofons virsū. Un fotogrāfam nekad mūžā nebūs virsū mikrofons. Jā, tā kā atceries, filmētājam ir mikrofons. Un viņš izskatās šādi vai līdzīgi. Vēl ir melni. Taču fotogrāfs, kaut arī viņam kameras ir līdzīgas. Un šodien ar vienādiem objektīviem. Fotogrāfs atšķirās ar to, ka viņam nav mikrofons virsū. Viņam vienkārši nav mikrofons, jo viņš neraksta skaņu, viņš bildē. Un jā, filmētājs pārsvarā, es pat teiktu, 99% gadījumos jūs nekur vismaz pašreiz neredzēsiet, kad viņš filmē vertikāli un vismaz pasākumus, kāzus un tādas lietas. Tātad filmētājs tur kameru šādi. Šādi, zemāk, augstāk, varbūt no augšas. Viņam kamera ir divās rokās, ot šādi. Ļoti būtiska atšķirības ar filmētāju un fotogrāfu. Fotoaparātiem ir šitāds straps, jeb kakla siksna. Sauc viņu kā gribi kakla josta. Un pārsvarā fotogrāfi izskatās ot šādi. Ups, smuki. Ar počukiņu kaklā. Ērtumu pēc citreiz viņu var novilkt, uzlikt uz roku šitātē. Un čiks. Mūsdienās jau pārsvarā skatās ekrāniņā, ir vēl viena daļa, kas vienkārši skatās arī šādi. Bet var mierīgi arī fočēt šādi. Kā vēl var atšķirt filmētāju? Filmētājs neliek kameru pie acis un nemēģina kaut ko bildēt. Tā ir. Viņš tur kameru šādi. Un gal galā fotogrāfs taču maina no horizontāla uz vertikālu, vai ne? Smukās bildītes Instagramā vertikāli. Filmētāji nefilmē vertikāli. Ļoti retos gadījumos sociālajiem tīkliem un tādām lietām. Bet fotogrāfs fočē vertikāli. Un kas notiek, ja ir pasākums un ir tumšs? Fotogrāfam ir zipspuldze, vai ne? A, filmētājiem tā zipspuldze nav. Nekad un nekādos apstākļos. Es ceru, ka es pietiekam pozitīvi šodien izstāstīju atšķirības starp video. Un starp foto. Jūs tagad redzat. Ļoti uzskatām var redzēt. Mikrofons nav mikrofona. Kakla siksnā fotogrāfs. Mikrofons video filmētājs. Lūdzu, lūdzu, nepauzējiet video filmētājam. Šitos te frīziņus. Diezgan buļķīgi. Pēc tam tas izskatās. Un gal galā es tāpatām nelieku tos kadrus. Tur, kur jūs pauzējat filmētājam. Tiekamies pasākumos un lai jums foršs superīgs jaunais 2022. Gads. Yes!